Re, viss ēters ir te! Pirmais mācību gada mēnesis aizritējis, bet Ventspils otrās pamatskolas skolēniem nav iespējas sportot nu pat izremontētajā sporta zālē. Aizkavēsies objektu nodošana eksploatācijā. Par to Kurzemes televīzija. Ventspils otrās pamatskolas sporta skolotāji kopā ar sākumskolas bērniem dodas uz bērnu pilsētiņu, bet ar pamatskolas skolēniem sporto stadionā. Aktivitātes svaigā gaisā neapšaubām ir noderīgas. Tomēr laika apstākļi nevienmēr ir piemēroti, lai dotos ārā. Tas ir nu, tā diezgan bēdīgi, jo manā uzskatā ir tomēr tas fiziskās aktivitātes ir daudz vairāk vajadzīgs nekā sēdešana, jo skolēns jau tāpat tās sēž klasē ļoti daudz. Skolas sporta zālē atjaunots grīdas segums, nokrāsotas sienas un griesti, izbūvēta ventilācijas sistēma, nomainītas palodzes, uzstādīti dūmu detektori un zibens aizsardzība, kā arī veikti citi darbi. Būvdarbi noslēdzās jau augusta vidū, bet eksploatācijā zāle pagaidām nav nodota. Paldies Dievam, Ventspils ugunsdzēsēji mums ir beidzot pieņēmuši mūsu sporta zāli, jo no otras puses pats svarīgākais ir drošība, un ja kaut kāda dokumentācija nav, un ja materiāli nav apstiprināti un certificēti, tad nu, mums ir mazliet jāuzgaida. Un likums nosaka, ka trešās grupas būvis ēkas ir jāpieņem būvdarbi, Būvniecības valsts kontrolas birojam. Tātad tā ir Rīgas iestāde, nu, tātad tas ir saistīts ar bērnu drošību un ar to, ka tā ir šī te publiskā ēka bērniem. Izglītības iestāžu remontdarbu organizēšana un uzraudzība tiek deleģēta ēku apsaimniekošanas uzņēmumam Ventspils nekustamie īpašumi un te skaidro, ka līgumā paredzētais būvdarbu beigu termiņš izpildīts. Tālāk jau norisinās darbs pie dokumentācijas sakārtošanas, lai objektu nodotu eksploatācijā. Tas, kas var ieilgt parasti līdz mēnesim. Tā nodošanas process. Bet šoreiz ir ilgāk? Nu, šoreiz ir tā kā nedaudz ilgāk, jo mums tā kā, kamēr sagaidījām visus atzinumus pozitīvus, un tā kā katrai institūcijai ir vismaz 10 darbdienas, vakar es aizvedu visus papīrus viņiem, visus dokumentus, un tā kā uz 2. Oktobra ceram, ka nodosim eksploatāciju un drīz bērni varēs. Iet un vingrot. Speciālisti skaidro, ka nav pamata bažām par veikto būvdarbu kvalitāti un jau nākamās nedēļas beigās sportot varēs zālē. Pagaidām nepiemērotos laika apstākļos skolēnu sporta stundās turpinās apgūt teoriju par veselīgu dzīvesveidu un pareizu uzturu. Solvita Demanta, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.